Šī bija lieliska vasara. Viss gads bija ļoti veiksmīgs. Šis gads tika aizvadīts Džema Skulma zīmē, un man šķiet tieši tādēļ tas izdevās tik veiksmīgs un skaists. Un katru otro nedēļu mums pārsteidz kāds jauns mākslinieks ar jaunu darbu. Mums bija brīnišķīga autora vakara, kur mēs varējām iepazīties gan tuvāk ar pašu autoru, gan ar mākslas darbu, gan ar viņu citiem mākslas darbiem. Mums bija iespēja katru otro nedēļu satikt pašu Džema Skulmi. Arī viņa teica savu viedokli gan par darbiem, gan par māksliniekiem. Mēs viņu varējām iepazīt tuvāk. Viņa atbildēja uz kuru jautājumu. Ko katrs viņai uzdev, jebkurš varēja satikt Džemu un ar viņu parunāt. Man liekas, ka tā ir milzīga vērtība, jo satikt Džemu tas ir tā kā pieskarties Dievam mazlietiņ. Mēs redzam to, ka šīs vasaras aktivitātes mākslē vajag telpu fondam bija ārkārtīgi intensīvas. Ik pa divām nedēļām atklājās jauna izstāde. Un varbūt cilvēkiem nu tā ikdienā nebija iespēja izsakot pilnīgi visam līdz, jo arī es pats personīgi kopumā izstādi apskatījos dubultos, kad tas viss bija kopums kopā redzēts. Un tādēļ es esmu ļoti pateicīga fondam un arī Origo centram par to, ka šobrīd ir radīta šī te iespēja mums apskatīties uz vasaras veikumu. Un mēs varam teikt to, ka mākslē vajag ne tikai telpu, bet mākslē vajag arī skatītāju. Vasara ir labākais laiks, lai iznākt visi ārā, demokrātiskā vidē. Man liekas, šeit ir lieliska vide, lieliska sabiedrība, lieliski kompaņoni mums te ir. Un, pastieties, viss notiek. Ja? Cilvēki ir, cilvēki priecājās, māksla ir, cilvēki runā par mākslu, viņi satiekās, viņi komunicē, viņi socializējās. Un tas jau tas, domājot, ka šeit nav sarunas par mākslu, es domāju, nenormāli daudz. Ja? Un tas atkal veido kaut kādu kreativitātes uzrāvienu. Un šī ir tā telpa, kur tā kā, ja mums nav muzejs, tad mēs radām vēl vienu telpu, kur vismaz ir iespēja apskatīt kaut kādas darbus. Mēs ejam konteineros. Un ideja par Džema Skulmi, tādēļ, ka šogad Džema Skulmai paliek 90 gadi. Džema Skulma ir viena no fonda dibinātājām. Un interesants ir tas fakts, ka mākslinieki, jaunie mākslinieki, kas iedvesmojās no Džemas Skulmas un radīja darbus, viņiem nebija iespēja uz vietas apskatīties nekur Džemas darbus. Vienkārši Džemas darbu nav apskatām, tādēļ viņiem nācās iztikt ar albumiem vai video filmām. Un kas, man liekas, ir absurds, ka mums latviešiem Latvijā nav apskatām Džemas Skulmas darbi. Tas ir absurds. Tieši šī te projekta daļa, kurā es tiku piesaistīta, bija tieši šī mākslinieka piesaiste un izvēle. Un man bija svarīgi, lai tie ir jauni, aktīvi mākslinieki, kur paši savā daļradē meklē kādus varbūt netik tradicionāls izpausmes veids. Līdz ar to arī viņiem šis te jaunais pavērsiens nesagādātu kaut kādā ziņā grūtības, bet tieši tāds pozitīvā veidā izaicinājums. Šī vasara man bija ļoti radoša. Es varēju radoši brīvi izpausties, un tā bija ļoti iedvesmojoša, jo parasti man nepatīk tādi ilgtermiņa projekti, bet šis bija viens no tiem tā kā regulāri viss kaut kas mainījās, tad katreiz man bija prieks iet uz darbu, jo tas bija kaut kas akal jauns arī priekš manis. Un jā, tā bija ļoti laba vasara. Jā, tu pagāji. Es nezinu, vai es tik daudz skatos varbūt uz pašu to mākslu caur fotoaparātu, kā vairāk varbūt uz to, kā citi cilvēki skatās uz mākslu. Un tas ir tas, kas man varbūt interesē. Man patīk pamanīt cilvēkos kaut kādas darbības vai kaut kādas viņa emocijas vai reakcijas. Un tas, ko es mēģinu tā kā noķert. Ne tieši to pašu mākslas darbu, jo tas priekš tam ir tā kā izstāžu zāles, bet es mēģinu noķert to mirkli, kāda ir cilvēka reakcija pret mākslas darbu un kāda
kādas emocijas viņam tas izraisa. Vasaras mājā es sapratu, kad īstenībā pieprasījums ļoti liels, jo katru ceturtdienas vakaru vasaras māja pulcēja neskaitāmus cilvēkus, gan lielus, gan mazus. Un interese bija milzīga. Un arī šeit bildēs var redzēt, cik daudz un dažādi apmeklētāji bijuši. Un es domāju, ka jā, gan šī foto izstāde, gan arī vasaras māja pulcēs jaunas un jaunas skatītājs. Jo, protams, ka mums ir grūti šobrīd runāt par laikmetīgo mākslu sabiedrībai, jo mums nav kur viņu iepazīt, nav kur redzēt to laikmetīgo mākslu, bet ar šādām izstādēm, ar šādām mākslas telpām mēs varam cilvēkus ieinteresēt, izglītot un aizraut. Man liekas, atrodoties šādā neformālā vidē, bet tam, ka šeit nav arī pārāk daudz tās mākslas, ja? Mums ir reizi divās nedēļās viens mākslinieks, kas nāk ar savu radošo vakaru, ar savu pienesumu, ar savu redzējumu. Mums ir svarīgi veidot, es saku, šo atmosfēru, šo neformālo atmosfēru, ka māksla var būt pie sienas, ka viņa nes kaut kādu audzinošu funkciju, jo man šķiet, ka daudz cilvēku pagaidām iztiek arī bez viņas. Ja? Mēs viņu vienkārši audzinām mīlēt mākslu. Varbūt bieži viens samīts ar tādu joku, ar to, jā, es arī varbūt tā varēju izdarīt vai kā tam līdzīgi, bet man šeit arī instanti, piemēram, atklāšanās ir pilnīgi cita sajūta nekā dienā, kad ir, nu, piemēram, tu viens atnāc apsīties darbs, tu jau kaut kā nopietnāk uz to skaties. Man šķiet, ka tas joks vairāk ir tad, kad ir tas saviesīgais pasākums, bet ja tu esi viens ar to mākslu, tad es domāju, ka tu tas ir tā kā kaut kāds jautājums, uz kuru tu mēģini sevi atrast atbildi un vai tu atradīsi viņu vai nē, tas nav svarīgi, bet tev vismaz ir kaut kāds process iekšējs un tu pats varbūt izdomās sev kaut ko jaunu. Rudenī mums bija brīnišķīga izstāde, kur tika apkopot visi septiņi mākslinieki mākslas stacijā Dubultu. Tad visi septiņi darbi bija skatām vienkops, kas man liekas unikāli, jo darbi ir tik dažādi, tik apjomīgi un tik milzīgi, un tos visu savieto, tas nav vieglas darbs. Un tur paldies liels mūsu kuratorei Elīnai Sproģei, kas to paveica vienkārši brīnišķīgi. Un kā kulminācija šim gadam bija Džems Kums personāla izstāde Rotko centrā, ko kūrēja Inga Šteimana. Un man šķiet, šī ir viena no labākajām izstādēm, ko es esmu redzējis, tiešām pārsteidzoši. Kas ir džema mūsu mākslā? Nu, džema vispirms ir mīts, jau dzīve esot, viņa ir kļuvusi par mītu, un tieši dēļ savas sabiedriskās darbības, tieši dēļ savas organizātora talanta, tieši dēļ savas harizmas. Un tieši tāpēc tas, ko viņa dara mākslā, dažkārt paliek ēnā. Mēs nemaz neinteresējamies īpaši, ko viņa stāsta savā mākslā, Mēs pieņemam, nu, ka viņa tāpat ir liels cilvēks, nu, un tā tad arī laba māksla. Un tāpēc šī izstāde tieši ir veltīta tam, lai parādītu tieši to, ko viņa dara mākslā. Nu, un, teiksim, nevis lielā džēma, un tad, nu, tā kā a priori, bet tieši kāpēc viņa ir liela. Džēma skuma noteikti ir principā pats galvenais elements šajā visā pasākumā, un vasaras māja, tā lai nesakoties, ir būvēta ap viņu. Jo katra mākslinieka šis galvenais uzdevums ir iedziļināties Džemas Zaļradē un tādā veidā risināt un meklēt kaut kādus veidus, kā tam pietuvoties un izpausties kādā vizuālā veidā viņa mākslas darbā.
Projekts Mākslē vajag telpu, jeb šis fonds, kurš ir dibināts, viņš darbojās ar vienu savu galveno misiju. Tas ir izstāstīt sabiedrībai un izskaidrot tos iemeslus, kādēļ Latvijā ir nepieciešama telpa, kurā runāt par laikmetīgo mākslu. Un mēs zinām, ka šie visi centieni kopumā ir balstīti uz to, ka šobrīd trūks šo te ekspozīcijas vietu, kur izstādīt laikmetīgo mākslu. Mēs ceram, protams, ka ar Mākslas muzeja jauno piebūvi kopā arī ar tām aktivitātēm, kuras veic AB Banka par domājot par laikmetīgās mākslas muzeju, kā arī ar citām aktivitātēm mēs šo situāciju kopumā valstī uzlabosim. Tā kā, bet mēs esam ļoti pateicīgi tieši fondam Mākslē vajag telpu par to, ka viņi šo jautājumu uztur ļoti aktuālu un ļoti aktīvu sabiedrībā kopumā. Vasaras māja būs arī nākamvasar un pārsteigsim ar jaunām, interesantām izstādēm. Tā kā viss turpināsies, kamēr muzejs tik nebūs uzcelts, tikmēr mēs radīsim telpas, kur vien varēsim. Nu, viss jau iet uz priekšu. Mēs jau veidojam sabiedrību. Un sabiedrības pieprasījums tas ir galvenais, kas dzen visus cilvēkus pēc tam pieņemt arī lēmumus. Ja sabiedrība pieprasa, tad valdība reaģē, ja? Tad ierēdnis reaģē. Ja nav sabiedriskā pieprasījuma, nav reakcijas. Mēs esam tieši tā backgrounda darbinieki, kas šo pieprasījumu veido. Tikpat liela nepieciešamība kā tīri laikmetīgās, tas ir mākslas, kas šodien rodās, arī nepieciešamība ir redzēt to mākslu, to visu ceļu, to visu atrasto, tos atradumus, uz ko šodienas mākslu tapusi. Tā kā svarīgi nebūt ar laikmetīgo mākslu sākumam, bet sajust, ka laikmetīgā māksla ir turpinājums. Mūsu vērtība ir kultūra un tieši tādēļ šis muzejs ir nepieciešams, jo muzejs ir veicinās gan kreativitāti, gan tas ir tāds kā mūžizglītības instruments, tāds radošuma centrs, tādēļ šis muzejs ir ārkārtīgi nepieciešams, lai mums augtu veselīgi attīstīta un gudra sabiedrība. Kā tad jūs gribiet izveidot radošu sabiedrību? Tikai viņiem ir jāredz, kā veidojās laikmetīgā māksla, kāpēc viņi ir tādi, viņiem jāspēj uzdot jautājumus, meklēt atbildes, ja? Bez mākslas jau šie jautājumi nerodās. Šī kreativitāte ir jāattīst. Tas ir galvenais uzstādījums. Tas ir vissvarīgākais mūsu bērniem un mazbērniem. Māksla nes tās vērtības un to vērtību mēru, kriticismu. Visu to palīdz cilvēkā veidot mākslu.